Reģionālās un lokālās slimnīcas ir neziņā par nākotni un lēš, ka rudenī medicīniskie pakalpojumi cilvēkiem būs pieejami tikai par maksu. Šodien Kuldīgā notika Latvijas slimnīcu biedrības kopsapulce, kurā aktuālākais jautājums bija akūtais finansējuma trūkums, kas kavē slimnīcu attīstību. Turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Latvijas slimnīcu biedrības kopsapulcē daudz izrunājumu jautājumu, gan par pērnu padarīto, gan šā brīža aktualitātēm. Pagājušajā gadā trauksme celta par pieaugošajām energoresursu un ēdināšanas izmaksām, tāpat par dažādiem kritērijiem, piemēram radioloģijā. Visa pamatā akūts naudas trūkums. Biedrība liek cerības uz jauno veselības ministra Līgu Meņģelsoni, ka būs vairāk sadzirdēti. Mēs sareiķinājām par pagājušo gadu sniegtajiem pakalpojumiem neatbilstību, ko valsts nav samaksājusi par mūsu ārstētiem pacientiem, ir 88 miljoni. Ja mēs skatāmies uz šo gadu, tad no aprīļa mēneša, ko mēs esam vienojušies ar ministriju un kura piekrīt tam visam, kad nepietiekamība līdz gada beigām ir 78 miljoni. Tas nozīmē, ka kaut kad septembris, varbūt augusts, ir laiks, kad beigsies tas finansējums un mums slimnīcām būs jādomā, kā sniegt pakalpojumus. Kalējs piebilst, ka visticamāk tāda pakalpojuma būs pieejami tikai par maksu. Neviens viens slimnīcas vadītājs atzīst, lai slimnīcas varētu pastāvēt, tās tiek dotētas no ieņēmumiem par maksas pakalpojumiem, kurus varētu novirzīt attīstībai un labākai samaksai par sniegto pakalpojumu. Mēs katru mēnesi tērējam aptuveni 5% no iekrājumiem, lai mēs varētu nosegt to tās vajadzības, kas ik mēneši ir mums vajadzīgas patreiz priekš darbības nodrošināšanas. Mēs zaudējam uz nākotni. Principā tas, ka netika pieņemts budžets, mums bija ārkārtīgi liels neskaidrības vispār, kā plānot šo gadu. Ir pieaugušas minimālās algas, kas slimnīcām nav kompensētas. Tagad ir pieaugušas arī minimālās mēneša algas, kas jāmaksā ar ārstniecības personām. Stāsies spēkā no 1. aprīļa. Un joprojām arī uz šobrīd vēl nav skaidrības par finansējumu, kā mums būs, kā tiks pārreikināti tarifi. Līdz ar to ir ļoti grūti plānot nākotni šobrīd. Jāteic, ka neviens vien no pērnējā gadā risināmajiem jautājumiem ir aktuāls arī šogad. Vēl viens tāds tamaklis zobens, kas bija. Tas bija par tavu pacientu tiesībām, kur ministrija vēlās, lai katrā slimnīcā būtu pacientu tiesība aizstāvis. Un līdz šim tā problēma nav atrisināta, jo nav tāds speciālists, kas orientējās pacientu tiesībās un kaut cik medicīnā. Plus nav galīgi skaidrs, kas viņu atmaksās. Šobrīd ministrija vērtēšanā nozares biedrībām ir nodevusi kritērijus, pēc kādiem strādāt ķirurģijā, traumatoloģijā, dzemdniecībā, ginekoloģijā un pediatrijā. Kopsapulces dalībnieki neviens viena atzina, ka tos nevar izpildīt ne finansējuma, ne trūkstošā personāla dēļ. Tāpēc līdz aprīļa vidum iesniegs savu redzējumu. Šajā gadījumā mums ir jāsabalansē, teiksim, ar realitāti. Mēs saprotam, ka mūsu valstī finansējums veselības aprūpēm viens no beidzamiem Eiropas Savienībā, mēs nevaram uzlikt latiņu, kad īstermiņā nākošu gadu vai pēc diviem gadiem mēs sasniegsim Eiropas līmeni. Uz to būtu jātiecās, bet tam vajag finansējumu pretī. Latvijas slimnīcu biedrībā ir 37 biedri, slimnīcas un veselības centri no visiem Latvijas reģioniem. Ieva Benefelde, Lanspēršvits, Skrundas televīzija.